Re, viss ēters ir te! Ķekavas novada dome šonadēļ nolēma Satversmes tiesā apstrīdēt vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas rīkojumu apturēt azartspēļu aizliegumu Ķekavā. Satversmes tiesas spriedumu šajā lietā ar nepacietību gaida nevien Ķekavā, bet arī vairākās citās pašvaldībās, kuras arī vēlas ierobežot spēļu zāles. Uz vairākiem šādiem novadiem devās kolēģis Ģirts Zvirbulis. Karoga nesais pašvaldību cīņā pret spēļu zālēm ir Ķekavas novads. Taču Ķekavas, piemēram, gatavas sekot arī citas pašvaldības. Nākamā rindā – Salaspils, kas arī gatavojas ierobežot spēļu zāles savā teritorijā. Taču salaspilieši mācījušies no Ķekavas pieredzes un izvēlējušies tādu viltīgāku taktiku. Ķekava vēlas ar vienu lēmumu vienkārši aizliegt azartspēļu zāles visā novada teritorijā. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija šo ieceri apturēja, paskaidrojot, ka nepieciešams izvērtēt katras teritorijas piemērotību. Šobrīd lieta nonākusi Satversmes tiesā. Tādēļ Salaspils rīkojas atbilstoši ministrijas iebildēm. Lokāli plānojumā nosaka atsevišķas teritorijas, kur azartspēļu zāles nākotnē nedrīkstēs atrasties. Un šīs teritorijas ir tieši saistītas ar blīvu apdzīvotību, ar nepilngadīgo daudzumu konkrētās vietās, izglītības kultūras un dabas pieminekļu atrašanos vietu. Un tātad tas faktiski ir nodefinēts kā teritorijas, kuras būs turpmāk brīvas no azartspēlēm. Šobrīd Salaspilī ir 4 spēļu zāles, un tās viss atrodas tieši šajā ar sarkanu apvilktajā teritorijā, kur spēļu zāles plānots aizliegt. Pašvaldība uzskata, aizvācot tās prom no centra, Salaspils kļūtu draudzīgāka ģimenēm. Piemēram, šajā ēkā savulaik atradās grāmatnīca, bet nu jau daudz gadu šeit ir spēļu zāle. Pašvaldība cer pēc jaunajiem grozumiem šeit atkal varētu atgriezties grāmatnīca vai, piemēram, kāda ģimenes kafejnīca. Sabiedriskajā apspriešanā pašvaldības iniciatīvu vairums iedzīvotāji atbalstīja. Arī panorāmas satiktie salaspilieši nevēlas spēļu zāles sev kaimiņos. Protams, ka nevajag cilvēku mānīšana tā ir. Es domāju, tas būtu labāk, jo te neapgrozītos tāda sabiedrība, nu, tā kā cilvēki, kur apmeklē šādas vietas un varbūt būtu mierīgāk, jo reizēm nākot mājās liekas, ka tie cilvēki tā mazliet biedējoši. Labāk nesaglabāt un kaut kādas kafejnīcas atvērt. Jā. Tomēr labāk, lai bērniem būtu, kur pavadīt laiku, vai nu nevis tā kā zaudēt savu naudu tur spēlēt azartspēles. Līdzīgs noskaņojums arī Ādažos, kur pašvaldības aptaujā vairāk nekā 90% respondentu teica nē azartspēlēm savā novadā. Ādažu novada doma savas decembra sēdes darba kārtībā jau bija iekļāvusi lēmumu par spēļu zāļu aizliegumu visā novadā. Taču tikai dažas stundas pirms šīs sēdes reģionālās attīstības ministrs Pleš apturēja Ķekavas iniciatīvu. Tajā dienā, protams, mēs samulsām kā tā, un mēs atlikām šo lēmumu uz nākamo domas sēdi, lai izpētītu varam pozīciju, ja, un pamatojumu. Šobrīd Ādaži ir dilemmas priekšā. Iet Ķekavas ceļu ar pilnu aizliegumu vai Salaspils ceļu ar atsevišķu teritoriju izdalīšanu. Novada mērs uzskata, multicentriskām pašvaldībām izdalīt atļautās un neatļautās teritorijas būtu neliederīga birokrātiska ķēpāšanās. Es to sauktu par pilnīgu māžošanos, ka pašvaldībai tā tad ir nu, jāizstrādā telpiskie plānojumi vai teritorijas plānojumi, kurā mums ir jāmeklē vietas, kurās nedrīkst un vietas, kurās drīkst. Nu, līdzīgi kā tas bija ar prieka namiem, ja tā tad bez maz jāparāda vieta, šeit draugi varētu būt Lienas ielā Rīgā vai kaut kur pie vecās fabrikas Ogrē. Man liekas, tas ir balagāns, tā ir ņirgāšanās pa cilvēkiem, pa demokrātiju. Protams, notikumiem pašvaldībās sēko arī azartspēju nozari. Tās pārstāvi brīdina, vienkārši slēdzot spēļu zāles, sociālie riski pat pieaugs, jo spēlmaņi meklē šīs izklaides nelegālās vietās. Pragmatiski skatoties, visi saprot, ka nu, šāda izklaides nozare, viņa ir, viņa pastāv, viņa ir vajadzīga, viņa ir vajadzīga legāla, jā, pat stingri uzraudzīta, bet ar nu, tādu loģisku, normālu regulējumu. Pašvaldībām šobrīd nav nekāda ekonomiska pamata saglabāt spēļu zāles. Aptuveni rēķinot, katra spēļu zāle pašvaldībai ienes ap 5000 eiro gadā un rada 5 darba vietas.
Vieta var saņemt daļu no azartspēļu nodokļa, taču šī daļa ir niecīga. Ja agrāk sadalījums bija 75% valstī un 25% pašvaldībām, tad pēc 2019. Gada nogalē pieņemtajiem grozījumiem valsts patur 95% šī nodokļa, pašvaldībām atvēlo tikai 5%. Un drīz pēc šiem grozījumiem pašvaldības arī sāka apkarot spēļu zāles. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.